Re, viss ēters ir te! Iedvesmojoties no renesānces laika gleznām un mākslinieču apvienības Gorilla Girls plakāta ar provokatīvo nosaukumu Vai sievietēm ir jābūt kailām, lai iekļūtu Met muzejā, tapusi horeogrāfes Sabīnes Neilandes laikmatīgās dejas izrāde Femina. Mēs pētījām sievietes tēlu sabiedrībā, kultūrā, mākslā. Un kā šis tēls ir ietekmējis mūsdienu sievietes, mūs, citas sievietes apkārt, tādas, kādas mēs esam tagad izveidojušās. Izrādes veidotāji mēģina parādīt dualitāti, ka nav tikai melnbaltu atbilžu vai priekšstatu, aicinot skatītāju aiz šabloniem un stereotipiem ieraudzīt cilvēku. Nu, mēs daudz spēlējamies ar tiem stereotipiem izrādes gaitā, gan vizuāli. Piemēram, man virsū ir tāds stilizēts vīriešu uzvalks, gan arī augstpēžu kurpes. Un, jā, mēs varbūt daļai ar caur arī humoru izdzīvojam to, nu, kāpēc, piemēram, ir jāvalk kurpes, vai tikai tāpēc, ka mums teica, ka tā ir skaista, vai tā jāizskatās sievietei, un īstenībā man ir ērtāk skriet ar plikām kājām. Mēs raisām diskusiju par mūsdienu savstarpējo komunikāciju, kur gadsimtiem ilgi ir formējis patriarhāts. Sievietes vēsturiski vienmēr bijušas kaut kādā mērā pakārtotas vīrietim. Mākslas vēsturē un, piemēram, gleznās dominē sieviešu seksualizācija un kailie ķermeņi. Varbūt mūsdienās šajā gadu desmitā kaut kas ir sācis nedaudz mainīties. Bet es nedomāju, ka mākslai vajadzētu sniegt gatavas atbildes. Tā ir jāraisa diskusija un jāuzdod jautājumi. Jo kas gan mēs tādi būtu, lai atbildētu uz šiem jautājumiem? Katram skatītājam pašam jāizdara savu secinājumu. Laikmatīgās dejas izrādes Femina nodošana skatītāju vērtējumam jau bija ieplānota novembrī. Tāpēc šodien publika to pirmizrādē ieraudzīs mazliet mainītu. Zāne Brikmane, Igors Tūns, Latvijas televīzija.